Veselība sākās galvā. Tas tev dod citu kalibru vispār dzīvē. Joga nav aspirīns. Augstākā no jogām ir ģimenes dzīve. Izmaini savu ieradumu, izmaini savu raksturu un viss kārmas nav. To apgaismamību sasniegt šeit, tirgus placī. Tas nozīmē, ka es noliecu savu galvu, savas sirds priekšā, jo viņa zina labāk. Tu esi viss. Viss esi tu. Atbildes pie tevis. Ceļš caur tevi. Tava dvēsela jūt. Tavs gars zina. Četri elementi. Kas ir tavs elements? Sveiki visiem! Šodien mums raidījumā ir ļoti daudzpusīga personība, kura pilnīgi noteikti ir savā elementā. Iepazīsimies ar Daci, kura ir spējusi atrast savu dzīves aicinājumu jogā, caur kuru viņa palīdz cilvēkiem vienkārši būt laimīgiem. Daci ir ne tikai certificēta kundalīni jogas pasniedzēja, bet arī pasniedz topošo māmiņu jogu, senjoru jogu, viņa dažādu dziedinošo prakšu praktiķi, tā skaitā reiki, arum, lomi-lomi masāžu viņa ir apguvusi. Un saraksts ir ļoti, ļoti garš. Un šķiet, ka viss šīs zināšanas tikai papildina viens otru. Viņas zināšanas un pieredze ir vērts dzirdēt. Kā es par tevīm Dacīti mājaslapā Slow Yoga Life skatījos aprakstu, ka tev sauc Daci Keiša vai Dev Aftar. Saki, ko tev nozīmē šis vārds? Tas ir mans garīgais vārds, kas apzīmē manu augstāko potenciālu, ko es varu sasniegt šīs dzīves laikā. Tā es to redzu. Un es esmu atradusi savu ceļu, jogu, meditāciju un citas enerģētiskās dziedinošās prakses, kas man palīdz šo savu misiju, ja tā var teikt, realizēt šajā dzīvē. Nu, skaidrs, ka joga ir tava ikdiena. Es varētu teikt, arī dzīves līdzgaitnieks. Mm-hmm. Bet kad un kā jūs satikāties? Tas bija īstenībā, es par to tā domāju, kā tas bija. Man ir jāsaka, es esmu, varētu teikt, laimīga par to, ka tās notika tā tīri organiski, nejauši. Tam nebija nekāda, teiksim, tāda fiziska, teiksim, iemesla, ja, ka man būtu vajadzējis kaut ko baigi sakārtot tajā brīdī, jo principā man tajā brīdī bija dzīve tīri izdevusies. Mana fiziskā aktivitāte tajā laikā bija deja. Deja ir viena no lietām, kas man dod ļoti daudz prieka un enerģijas. Kura deja? Es priekš sevis 20 gadu vecumā atklāju salsu. Es tās dejas Londonā un tur es sāku dejot. Un tad es atgriezos Rīgā un atradu Rīgā iespēju turpināt to darīt. Un man bija iespēja arī mācīt to deju, bet lūk, mācīt viņu, nu, man tā kā, nu neuzrunā. Jā, dejot, gūt no tā prieku, uzlādēt savu baterijas, tas jā, bet tā, lai to pasniegtu, man īsti tā kā nebija. Nu, tā teikt, man
ķermenis nekliedz, jā, es to gribu. Nu, ja man ķermenis tā nekliedz, mans labākais draugs, tad es to taku nē. Ja? Tad es to atstāju priekš sevis tikai tā. Un tad man tīri nejauši viena draudzene. Un teica, nu aizējam kopā ar mani, man tur bez maksas fitness, joga. Es domāju, nu labi, aiziešu, ka jau mani aicina. Un tā es nonācu pārpildītā zālē, kur es tā ielecu, kad visi jau bija sākuši. Un tad es neko no tā visa nezināju. Un es domāju, nu kas tad tur tāda joga bērnu padarīšanas. Un tad tur bija tādās visādās sarežģītās pozās. Jā, stāv, jātusē, jāelpo un jābūt. Un es skatos, ko tie citi daru līdzi. Un nesapratu neko no tā visa, bet tas nekas. Tā mēs tur darbojāmies. Un tad nāca tas labākais mirklis, tas izšķirošais brīdis visā tajā pasākumā, kad bija relaksācija. Kad mums atļāva nogulties pēc smagi padarīta darba un vienkārši ļauties būt. Un tajā brīdī tas, ko es toreiz piedzīvoju, tas bija vienkārši vau. Es biju vīlusies, ka mums teica, viss, ceļamies, atbrīvojam telpu. Ja? Un tad es tūlīt aizgāju mājās un es meklēju, es iegooglēju joga Latvijā. Kā tas bija? Jā. Tas bija, nu, 10 gadi atpakaļ. Tieši 10 gadi ir pagājuši. Nu jā, un tad tā meklējot, tur sērfojot, tā uzreiz uzdūros tieši uz šo jogas veidu, ko sauc par kundalīni jogu. Tajā laikā es vēl nezināju, kad ir vēl arī citi veidi. Un tad kundalīni bija tā kā pirmā joga, kur tu arī jā, pirmā un vienīgā uzreiz. Jā. Tas bija gan ekstrēmi. Man ir jāsaka atstāk, tieši jā. Tā un daudzi tādu ceļu neizvēlas. Daudzi iet tur vispirms uz hatha jogu klasisko un kaut ko citu padara. Un tad, kad viņi līdz tam ir izauguši, tad viņi varbūt nobriezt. Kundalīni jogai, bet nu, manā gadījumā es ielecu uzreiz nezināmajā. Un es domāju, es gribu zināt visu par šo. Un tā es nonācu mācībās. Un tad es mācījos veselu gadu pie dažādiem pasniedzējiem no ārzemēm. Un jā, darīju savus mājas darbs un tā teikt, iebraucu tēmā lēnu garu. Tas ir dzīves stils. Un tur ir turbāni, baltā krāsa un ai tādas un ikdienas prakse un ikdienas tie rituāli un daudz visa kā un īpaši mantru dziedāšana Gurmukhu valodā, kas ir senāka par sanskritu un ir pierakstīta 15,000 gadus atpakaļ, vienīgā sikhu valoda. Un kas tulkojumā nozīmē no guru mutes tā kā, ja. Nu, un tad es tur sēdēju un es domāju, tā 6 no rīta es te sēžu baltā turbānā, apkārt man tādi paši trakie, vai ne? Es domāju, tā, ko es te daru, vai tik šitā nav kaut kāda sekta? Un, jo, nu, normāls vesels cilvēks mūsdienu, kurš celsies 5 no rīta, ies augstā dušā, rīvēsies, tur berzēsies, gatavosies, ies ar turbānu uz aitādu un murmulēs svešā valodā garās mantras 2,5 stundu garumā. Ja? Nu, tajā, 3 stundas, ja tu jā, 2,5 stundas, tur ir džabčī vispirms, tad ir krija, ko mēs daram, lai ķermeni sagatavot, un tad mēs tālāk meditējam tās mantras dziedam, kas ir ikdienas sādanas praksē paredzēts. Tā man bija pretestība, un pretestība tieši uz tām mantram tajā brīdī, jo man likās tā, nu kā, nu mēs taču esam latvieši, mums ir savas tautas dziesmas, ja? Un ko tā es te tagad kaut kādā svešā valodā? Nezinu, jā, kaut kā vai nemēģinu uztvert to valodu un atdarināt pareizajā ritmā un izrunā, un es domāju, un priekš kam īstenībā. Bet pēc tam, tad, kad es sāku sajust tos efektus, kā tas iedarbojās,
uz mani. Tad es sāku saprast, ka nē, tur tomēr kaut kas ir. Un atšķirībā no tautas dziesmām šīs tehnikas ir gadu tūkstošu garumā pārbaudītas, un viņas strādā. Es vienmēr esmu gājusi tur, kur ved mana sirds, tur, kur es varu piedzīvot savu diženumu. Un tas ir tas, ko es esmu iegūsi pateicoties šīm te enerģētiskajām praksēm, ka es esmu sajūtusi to, ka man nav viens ķermenis, ka man viņi ir desmit, ka man ir arī smalkie ķermeņi, un es viņus jūtu. Tas tev dod citu kalibru vispār dzīvē. Ja, ka tu saproti, ka tu neesi maziņš melns, kurš neko nesaprot, neko nevar. Kad tu saproti, ka tevi ir īstenībā tāda jauda, ka maz neliekas. Būtiskākās lietas tajā visā ir elpa, un tas ir tas, kas mums visiem ir pieejams, šis instruments visos laikos, kas nav garantēts, tā ir dāvana mums, ko mēs bieži vien izniekojam. Citu runāt par dāvanu. Ir taisnība, kad elpa katram cilvēkam ir dota noteikts skaits elpus dzīves, un tāpēc joga caur elpošanu praktizē apzinātu, lai tu tā kā sargātu savas elpas, jo ja tu viņas ātri izelpos, tad arī dzīves garums saīsināsies. Jā, jogi to atklāja, un tā arī radās joga, ka viņi to saprata. Viņi saprata arī to, ka mums ir negatīvais prāts, kurš mēdz visu salaist dēlī, ja, jo viņš tur blā, un viņš bieži vien ne to labāko tur blā taisa. Un tad, ja tas ir tas, kas mūsu dzīvē vada, tad mūsu dzīve agrāk vai vēlāk ir renstelē. Un tā kā viņi to saprata, tad viņi nodarbojās tieši ar elpošanas tātad garuma paildzināšanu. Un apzinātu elpošanu un negatīvā prāta trenēšanu, kad dresē viņu kā mazo mērkaķīti, lai nevis viņš tevi ved pavadā, bet tu viņu ved savā pavadā. Un tas ir tas, uz ko mums visiem ir jātiecās, ja mēs gribam piedzīvot savu augstāko potenciālu šeit. Man joga ir uz jūs. Cik es esmu piedalījusies jogas nodarbībās, tur vienmēr ļoti uzsveru uz ielpu, izelpu. Es atzīšos, ka es šo vienmēr haltūrēju. Varbūt tu vari izstāstīt, kāpēc tas ir svarīgi un kāpēc to vajadzētu tomēr praktisēt nodarbības laikā. Jā, tas ir ļoti labs jautājums. Un tas ir tas, ar ko jogas nodarbība atšķirās no fitnesa, jebkuras citas sporta aktivitātes, ka mums visa uzmanība ir uz elpošanu, uz to, ka mēs kustamies kopā ar elpu. Un caur to, ka tu fokusē savu uzmanību uz to, kā tu elpo, kā tu kusties, tu mācies apzināti, apdzīvot savu ķermeni, jo ikdienā mēs skrienam, daram, ka mēs vāram ēst, mēs runājam ar bērnu, runājam pa telefonu, domājam, ko vīrs tagad dara vai vēl kaut, ko mums vēl kaut kad darbā, kas vēl ir neizdarīts. Ja? Tu esi visur, kur citur ir īpaši sievietes. Ja? Tikai ne savā ķermenī, tikai ne šeit un tagad. Un tas ir tas, ko es saku arī saviem jogas studentiem, ka tā ir tā māksla. Ka nevis saprast, ka tev kurpe berš tad, kad tevi kājas asinis, bet ka tu uzvelc un tu to mirkli noķer daudz pirms tam. Un tas ir tik svarīgi, un dzīvē īstenībā tas var būt izšķiroši. Jogas definīcijām, patiesībām, mītiem, katra viņa ir sava. Kāda ir tavējā? Nu, tā klasiskā definīcija ir, kad viņa sajūdz mūsu ķermeni, prātu un dvēseli. Kad visi šie te mūsu ķermeņi, ja tā var teikt, ir balansā, strādā harmoniski kopā. Ja? Tāds arī ir. Bet jogas, joga, nu,
joga nav aspirīns. Viņa tā nes tieši tāpat kā meditācija nav aspirīns. Mēs to nevaram izvilkt un darīt tikai tad, kad mums ir kaut kādas problēmas dzīvē. Mēs bieži vien ikdienā arī izmantojam vārdu karma, un joga un karma iet tā kā bieži vien kā sinonīmu. Mēs to karmu liekam, kur vajag un bieži vien, kur nevajag. Bet karma un dharma, ja? Tie ļoti būtiski pamatelementi cilvēkam. Pastāsti, lūdzu, kas tas īsti ir? Nu, tas ir tas, jā, par šīm lietām tagad vispār daudz runā, visur, kur par īpaši kārmu. Jā. Par dārmu mazāk runā, jo nu, tas varbūt nav stīlīgi. Jā. Bet mēs visi esam dzirdējuši, ka ir kārma. Un mēs ar to saprotam kaut ko sliktu, un tā tas arī it kā ir domāts. Ne slikts, bet tas, kas, ar ko mēs esam atnākuši strādāt. Un, tieksim, tev liekas, ka tu ar jogu esi uz tu. Jā, uz jūs. Es tev varu pateikt, ka tā nav, jo augstākā no jogām ir ģimenes dzīve. Jā, vīrs, bērniņi. Un visi pārējie radiņi, jā, tā ir augstākā no jogām. Un kā tu ar to tiec galā? Mūsu ideālajā variantā ir tā, ka mēs apzināti izvēlamies savu dzīves ceļa līdzgaitnieku, apzināti radam savus bērniņus un smuki kopā viņus izaudzinam un palaižam dzīvē. Vai ne? Bet mēs ļoti labi zinām, kāda ir statistika. Un tas ir rādītājs par to, cik mēs apzināti šīs lietas daram. Un kā tu? Ar to tiec galā. Un tā es arī tieku, un tāpēc man šie instrumenti ļoti labi strādā un palīdz šajā darbā. Tas, ko mēs svīstam uz paklājiņa un ko es pavadu laiku meditējot, tas ir priekš viņiem. Jo, ja mamma ir histēriska, ja, tad ko viņa var iedot savam vīram vai bērnam? Un tieši to viņa arī var iedot. Vai mums to vajag? Nu, mums to nevajag. Kā nu, tā, ka nevajag. Lai mēs varētu laimīgi nodzīvot to dzīvi un izdarīt to savu uzdevumu godam, tad mums vajag instrumentus, pie kā pieturēties. Un tas ir tas mierīgais, nosvērtais prāts, sabalansētais stāvoklis, tā neutralitāte. Ja? Jogas uzdevums ir iemācīt mums pareizi elpot, tātad prānājamu, lai mēs saprotam, kā nu, mākam meditēt, mākam izmantot šo instrumentu priekš sevis. Un otra lieta ir tātad no prānājama un pratyahāra. Pratyahāra stāvoklis, tas ir tas, kad tu spēji sevi novest līdz nulles stāvoklim. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, tā neutralitāte, tas, ka es nepieķeros nekam, ka es varu jebkurā brīdī no jebkā atteikties. Pašpietiekams. Jā, bet kad tu spēji atteikties, tev var, jo tiklīdz tev ir kaut kas, kam tu esi pieķēries, tā ir tava vājā vieta, aiz kuras ar tevi var manipulēt un raustīt. Tas ir tas, kas sēj tevī bailes. Bailes to pazaudēt. Ja? Tu vairs neesi brīvs. Tas pats, tāpēc, ka bērni, piemēram, viņi nāk caur mums, bet nepieder mums. Tā ir, un vienā dienā viņi aizies. Un jau tad, kad es viņu radu, man ir jāsaprot to, ka es uz viņiem skatos, ka viņi mani skolotāji, un es uz viņiem skatos un priecājos un ļauju viņiem augt. Un es nezinu, vai ir kaut kas tāds, ko es viņiem varu iedot. Mans uzdevums ir būt tam, kas es esmu, rūpēties par to, lai es esmu harmonijā ar sevi un nodrošināt viņiem vienkārši vidi, kur būt, kur augt. Un es saprotu to, ka kaut kādā dienā viņš aizies laimīgs no manis un veidos savu dzīvi un forši, un es savu darbu esmu izdarījusi. Thank you.
21. Gadsimts, turbo režīms, ne visi var, kā saka, noturēties šajā ātrumā. Un līdz ar to ir, šis enerģijas deficīts, stress. Kā ar to tik galā? Jā, nu te ir tie instrumenti. Tā es ar to tieku joga, galo. Meditācija. Joga, meditācija, jā. Elpošana, ūdeni pietiekami dzert, gulēt pietiekami. Jūs ar citu par miegu pastāsti. Kā ir ar miega stundām? Cilvēki šobrīd, kā Kristīna pieminēja, ir citādākos režīmos, turbo režīmos un bieži vien haltūrē uz miegu vai miegs nav regulārs. Kā joga, kā tu no, uz to skaties? Man visos laikos miegs ir bijusi svarīga lieta, tāpēc, ka man ir izaicinājums, kā mums visiem, un mans izaicinājums ir tieši enerģijas līmenis, par ko ir atbildīgs astotais ķermenis, ar ko man ir šajā dzīvē jāstrādā. Ja? Nu, lūk, un līdz ar to man tās 8-9 stundas ir vajadzīgs, nu tā kā tā, ja. Bet, jā, un tieši tās pirmās no 9 līdz 12 vieniem, katra tā stunda ir kā divas. Vakarā, jā, viņas ir vērtīgākās stundas. 9 vakarā man ir jau jābūt saldām iedziņā. Tā būtu labi, jā. Ja tā varētu. Jo tas ir reiz divi, tad jā? Jā, jo pēc kaut kādiem diviem tu jau vari celties un iet, jo ja tu ej gulēt, nu, kā man mamma saka, tev ir jāiet gulēt, vēl šodienā, nevis rītdienā. Nu, pareizi. Bet tas ir visiem cilvēkiem? Vai, redz, tā kā tu saki, tev tas ir izaicinājums, varbūt citiem ir iedots mazāk? Tas ir visiem. Jā, arī tad, ja mans bioloģiskais ir pilnīgi otrādi. Nu, tu, tev tā ir izveidojies. Tas ir ieradums. Kas, un te mēs nonākam pie vārda karma. Kas ir karma? Karma ir mūsu ieradumi un mūsu raksturs, kā es smejos horoskops. Ja, ja tu man pasaki, ka tu esi jauns un sevi ar to attaisno vai skorpions, tad piedod man. Ja? Tas nestrādā tā, tas nav attaisnojums, tas ir tavs izaicinājums, ar ko tev ir jātiek galā. Un tieši tāpat visi šie te ieradumi, tā ir karma, izmaini savu ieradumu, izmaini savu raksturu, un viss karmas nav, tu vari iet droši savu dharmas ceļu tālāk. Tā tas strādā, un tam mums palīdz jogas tehnikas un meditācijas tehnikas. Tur ir instrumenti par jebkuru tēmu, kas cilvēkam ir aktuāla, ja, par kaut kāds klupšanas akmens, kas viņam traucē būt laimīgam, priecīgam. Ja. Kundalīni joga ir stāsts par to, kad es nevis bēgu uz Himalajiem vai uz citiem kalniem un tur mēģinu sasniegt savu apgaisnību, bet es palieku šeit reālajā vidē, daru reālas lietas un es mācos to apgaisnamību sasniegt šeit, tirgus placī, kur viss ņigu ņegu apkārt notiek, kur bērni man skraida, kad es meditēju ārā aiz loga vai iekšā. Un es palieku savā klusumā un daru savu praksi. Un tad tam ir pavisam cita vērtība, jo tur kalnos, kad tev nav nekādu traucēkļu, nav spoguļu, kas tev rāda, nu tev tur redzi, šits nav tā un tas nav tā, ja nav šo te izaicinājumu, nu labi, mēs varam tur sasniegt vieglāk un ātrāk varbūt to stāvokli, bet tik līdz tu nokāp no tā kalna lejā un ieeji reālajā dzīvē, nu tajā tirgus placī, kāds tevi pagrūsta, uzkāpj uz kājas vai nedod Dievs apzog, nu viss. Riet saule un, kā zināms, jogā liela nozīme ir saulēktam un saurietam. Pastāst, lūdzu, kas notiek šajos maģiskajos brīžos?
šajos brīžos ir tā, ka tās saules ir tādā labā leņķī zemi, lai mēs varētu darīt labāk savu praksi. Ideālais laiks vispār ir 2,5 stundas pirms saules lēkta vai pirms saules rieta. Un tā kā mums mūsu klimatiskajā joslā ziemā ar tām dienām ir švaki, ir ilgi tumšs, tad mēs ņemam vidējo parasti un apmēram 5-6 daram. Un kāds būtu cilvēkam veselīgs ikdienas režīms? Tas ir zini, kā es teikšu, par šitiem režīmiem un visu to veselīgo ēšanu un tā tālāk mans viedoklis. Jā, tavs viedoklis. Ir tāds, ka veselība sākās galvā. Ja tu esi slims galvā, tad vienalga, cikos tu celies, vienalga, ko tu ēdi, vai tu esi veģetārietis, vai svaigēdājs, vai gaļēdājs, nu labi tas nebeigsies. Tāda ir mana atbilde uz šo jau. Un tad kā to galu sakārtot, vismaz kas ir tas, ar ko sākt varbūt? Tad? Ar ko sākt, tā ir elpa. Atgriešanās pie sevis, ieiešana sevī, sevis vispār sajušana un apzināšanās, kas es esmu, kur es esmu, uz kurien es eju, kāpēc es turēju, kas notiek manā ķermenī, kas notiek manā prātā. Daudz jautājumu, tikpat daudz atbilžu. Svarīgākais ir uzdot jautājumu. Tad, kad tu to izdari, tad atbildes atnāk. Vienā vai otrā veidā. Ko tu ieteiktu cilvēkiem, varbūt, kas tev ir palīdzējuši, tādiem vienkāršiem, saprotamiem, bet tajā pašā laikā jaudīgiem, jau var teikt, efektīgiem? Tieši rīta varbūt pat. Rīta, tā, lai pamostos duša, augstā duša. Pirmais, tu pamosties siltas gultiņas. No siltas gultiņas. Uzreiz augstā duša. Ziemā tas ir. Tu eji smērējies ar mandeļu eļļu. Ja? Un tad tu eji tajā augstā, ņem visu savu drosmi un dodies dušā. Mandeļu kā teica, eļļa? Jā, jo tā attīra ādu. Un tur ziepes nevajag neko. Mm-hmm. Un tad, kā teica Jogi Bhajans, tavai dzīvei, nav nozīmes. Nozīme ir drosmai, ko tu viņā ieliec. Nu, lūk, tā tad no rīta, 5 vai 6 no rīta atrodam drosmi nosmērēties ar mandeļu eļļu un doties augstajā dušā. Bet tas ir, jūta ir liela atšķirība, vai tu izkrīti no gultas, reizē modinātāji zvana un pusaizmidzis, skrien kaut kur, ģērbies pa galvu, pa kaklu, ātrumā labi, ja iedzer kaut ko vai uzkod un nesies kaut kur dienas gaitās. Vai tu atrod laiku pamosties laicīgi un veltīt laiku kaut kādam, vienalga, kas tas ir tev pa to rituālu, bet tu noskaņo sevi visai dienai. Un tas, kā tu sāc dienu, tā diena arī paiet. Un kā ir ar dienas nobeigumu? Noteikti arī ir kāds rituāls tev. Garā vakara pastaiga. Dabā man patīk. Saki, Dace, ikvienam cilvēkam ir kāda grāmata, kas viņu ir iedvesmojusi kaut kādā dzīves brīdī, kas paliek nozīmīga. Vai tev ir kāda grāmata, ar kuru tu varētu padalīties? Nozīmīga grāmata. Tādu netrūkst, bet es esmu paņēmusi līdzi šitādu grāmatu. Ko es domāju, būt ieteicamā literatūra, ja? Jā, kas ir jāizlasa, manuprāt, katram, jo šeit es domāju, ka šī ir esence. Polianna. Šī meitene parāda to,
būtību, kā transformēt, mainīt jebkuru situāciju. Vienkārši ar savu attieksmi un viņa māca prieka spēli, ja, kas... Principā ar dzīves esam. Tieši tā, tieši tas ir mūsu uzdevums. Ja, ja mums ir ne tā, kā mums gribētos, tad mums nav jāfokusējās uz to, kas mums nav tā, kā vajag. Bet mūsu vienīgais uzdevums vienalga, kā mums ietu tagad, ir domāt par to, kā es gribētu. Jā, tas ļoti zinoši, tev daudz iemaņu ir. Tev noteikti ir bijuši kādi labi dzīves skolotāji vai varbūt kāds cits iedvesmas avots? Skolotāji man ir bijuši, protams, un gana labi, bet iedvesmu es gūstu no dabas. Dabas maziem bērniem, dzīvniekiem, mans runcis caurām dienām rāda man, atgādina, ka vajag izstaipīties tā un šitā, kā meita saka, big stretch, big stretch. Nu, ko? Nu, tā jau tā joga arī radusies, vai ne? Tā, ka man tādi skolotāji apkārt netrūkst. Tieši tāpat, kā tieši darbojoties dārzā, ap augiem, kas man ļoti patīk ņemties pa zemi un ar augiem, es tieši man atnāca tā atklāsme, par tur īstenībā ļoti daudz ko var mācīties. Pirmkārt, es sapratu to, ka redz, kā lai labi augtu, kas ir vajadzīgs mēsli, vai ne? Nu, un mums jau var tāpat ir, lai mēs taptu gudrāki, labāki, varošāki. Mums vajag kaut kādus jā, uzdevumus, ar ko mums jātiek galā, lai mēs tiktu nākamajā līmenī. Nu, un tad otra lieta, nu, kad es sapratu, kad es tik daudz laika pavadu un veltu viņiem pieskaroties un rūpējoties, un kad es redzu, kā viņi aug, un tā, tad es sapratu, kad nu pagaidi, bet ir taču vēl cilvēki, un es to varu dot arī cilvēkiem, un tā es nonācu uz... Man radās prātā doma, kad man interesē dziedniecība, ķermeņa terapija un tā. Tā es sāku, nonācu pie Lomi masāžas apmācībās, kas bija ļoti interesanta un svētīga pieredze. Un tad tieši tāpat arī pie Ošo skolnieka personīgā masiera, kuras mācījos ar un apzināto pieskārienu, kas man arī bija ļoti, ļoti transformējoša un bagāta pieredze, kad atgriežoties no tā retrīta, es vēl labu laiku nevarēju atgriezties galvā. Un tas ir tas, ko mēs jogā pabeidzot pieliekam plaukstas un noliecamies, tad tas nozīmē, ka es noliecu savu galvu, savas sirds priekšā, jo viņa zina labāk. Kā saka, mēs noliecam savas galvas sirds priekšā un novēlam ikvienam mūsu skatītājam un ikvienam cilvēkam dzirdēt savu sirdi, jo tas ir ceļš uz laimi. Un ko gan cilvēks citu grib, kā vienkārši būt laimīgam. Paldies tev par šodien. Nu, man bija ļoti vērtīgi, un es zinu, ka daudziem, kas skatās arī. Paldies. Jā, paldies.